Re, viss ēters ir te! Visa šo nedēļu ārlietu ministrijā notiks Latvijas diplomātisko pārstāvniecību ārvalstīs vadītāju un Rīgā rezidējošo Latvijas vēstnieku ikgadējā sanāksme, tajā pārnājot ārlietu dienesta prioritātes un aktuālos uzdevumus. Šorīt uz interviju mums pievienojas Latvijas ārkārtējā un pilnvarotā vēstniece Kazahstānā Irina Mangule. Labrīt! Labrīt! Un jāteic, ka starpvalstu attiecības, gan arī sabiedrības ikdiena pagājušā gadā lielā mērā aizritēja kara nokrāsās un arī izaicinājumos, protams. Ja runājam konkrēti par Kazahstānu, kā šīs valsts iedzīvotāji reaģēja uz notikumiem Ukrainā? Kazahstānas iedzīvotāji, vismaz etniskie kazahi, 70%, 80% ir Ukrainas pusē. Taču jāņem vērā, ka liela daļa cilvēku mierīgi dzīvo savu dzīvi un ikdienā par karu varbūt pārāk nedomā, tādēļ, ka tas ir pietiekami tālu no viņiem. Tomēr Kazahstānas ļaudis ir ļoti daudz humano palīdzības snieguši Ukraiņiem un nav arī sajūsmā par bēgļiem, kas bēg no mobilizācijas pie viņiem. Jā, par to visu arī pēc kārtas parunāsim. Bēgļi, kas bēg no mobilizācijas. Patiešām Krievijas pierobežas valsts ir bijuši tās vietas, kur ceļi ir meklēti un cilvēki, jauni vīrieši, baidoties no tā, ka viņus iesauks un aizsūtīs karot uz Ukrainu, ir devušies uz Gruziju, arī uz Kazahstānu. Cik tad īsti daudz Kazahstānā ir nonākuši? Precīzu datus varas iestādes nesniedz, bet ir runa par vismaz 200 tūkstošiem, kas ir izgājuši cauri Kazahstānai. Varas iestādes apgalvo, ka lielākā daļa no viņiem Kazahstānu ir atstājuši. Pirms neilga laika bija informācija, ka aptuveni 40 tūkstoši darbspējīgi vīriešu meklē darbu. Pirms dažām dienām burtiski tika arī medijos publicēta ziņa par to, ka Kazahstāna ir stingrākus padarījusi noteikumus robežu šķērsošanai kā reiz, lai mazinātu šo no mobilizācijas bēgošo cilvēku plūsmu uz Kazahstānu. Jā, līdz šim ārvalstu iedzīvotāji varēja iebraukt Kazahstānā, palikt 30 dienas, izbraukt uz pāris dienām ārā un braukt atpakaļ. Šobrīd Kazahstānas vara ir nolēmusi, ka ir jāievieš līdzīgi kā Schengen zonā noteikumu, ka uz 90 dienām var iebraukt, un tad ir jābrauc ārā, jo pusgadā vairāk pa 90 dienām uzturēties nevarēs. Tad ir jāprast uzturēšanās atļauju. Kāda ir iemesla, kādēļ Kazahstāna tomēr ir ļoti piesardzīga arī? Visdrīzāk tie ir, protams, jājautā Kazahstānas valdībai, taču visdrīzāk tie ir gan ekonomiskie, gan sociālai iemesli, gan drošības iemesli. Tā pašā laikā tie nav pretrunā ar Kazahstānas saistībām pret tās pagaidām vēl strateģisko partneri Ziemeļu kaimiņu. Jā, ja mēs runājam par Kazahstānas politisko nostāju, par valdību, līdz kāram, vismaz šeit mūsu pusē daudz uzskatīja, Kazahstāna ir tāds tradicionālais sabiedrotais, kas iet soli ar Krieviju un ir apmēram uz vienas nots. Sākoties kāram, krietni varēja redzēt, ka tas viss mainās arī no Kazahstānas politikas līderu puses, šī attieksme, izturēšanās, arī izteikumi, brīžiem pat negaidīti asi pret Krievijas līderu Putinu. Jā, tas pārsteidza droši vien daudzus. Taču Kazahstāna šobrīd ir izbalansējusi to, ko tā var izdarīt. Tomēr jāņem vērā, ka gandrīz 7000 km robeža ar Krieviju. Kazahstāna arī uztver Krieviju negluži tā kā Latviju, jo Kazahstāna nav bijusi okupēta. Tā ir ieguvusi savu neatkarību pirms 30 gadiem, tikko pagājušajā gadā ar prieku nosvinēja. Līdz šim Krievija Kazahstānai vienkārši ir bijusi normāla kaimiņu valsts, un tas ir pilnīgi saprotami, ar kaimiņiem ir jāsadzīvo un jāsastrādājas, un ir bijis strateģiskais partneris, taču karš visdrīzāk šokēja arī Kazahstānu, jo neviens nevēlas draudzēties ar agresoru. Un, protams, jā, prezidents Tokajevs ir izteicies vairāk kārt, pietiekami skarbi, taču viņam arī jāņem vērā Kazahstānā dzīvojušās kopienas viedoklis, kur ir 15% vairāk ir krievu iedzīvotāju. Un ne visi no viņiem saprot īsti, kas notiek, jo arī Kazahstānas medijos informācija par karu Ukrainā tiek pārraidīta un informācija ir, taču tā netiek komentēta ne uz vienu, ne uz otru pusi. Tā ir vairāk vai mazāk neitrāla kā fakti. Jūs sarunas sākumā minējāt apmēram 80% etniskie kazahi atbalsta Ukrainu un minējāt arī šo humāno palīdzību Ukrainai. Kas ir tas, ko Kazahstāna sniedz kā palīdzību tieši Ukrainai? Visu to pašu, ko mēs praktiski. Varbūt nav Twitter konvojs vai tādas lietas, bet ir arī tādas atbalsta jurtas, piemēram.
Ukrainā, jūs varbūt redzējāt medijos, ir vairākās pilsētās uzceltas. Kazahstāna, kazahu tauta, kazahi ir ļoti viesmīlīgi cilvēki, ļoti silti un draudzīgi, un viņi labprāt pažēlos un pabaros un atbalstīs. Gandrīz 30 gadus Kazahstānas prezidents bija Nursultāns Nazarbājevs, kurš 2019. Gadā atkāpās no amata, viņa vietā stājās Kasims Žomarts Tokajevs. Kā pat laban attīstās Kazahstāna vai tik īsā laikā to jau to var tā novērtēt vai mainās tik īsā laikā un kāda ir tā iekšpolitiskā situācija Kazahstānā? Jā, mainās un visdrīzāk karš ir arī viens no tādiem iemesliem pātrināt šīs pārmaiņas. Kazahstānas prezidents pagājušā gada laikā vairākas reizes ir nācis ar vēstījumiem tautai, kuros ir izziņojis vērienīgas konstitucionālas pārmaiņas, ekonomiskās pārmaiņas un pasludinājis jaunu Kazahstānu. Šobrīd izmaiņas ir pēdējā etapā, ir tikko notikušas senāta vēlēšanas jaunas un viņiem ir divpalātu parlaments. Un 19. Martā ir izsludināts apakšpalātas medžlisa vēlēšanas. Tā kā ar šo vēlēšanu noslēgumu būs reformas pabeigts. Šīs reformas nevar gaidīt, ka pēc 30 gadiem vienā stilā dzīvojot, var tā uzreiz ļoti ātri kaut ko izmainīt kardināli. Taču šis virziens, uz kuru iet Kazahstāna, ir pareizs. Tas ir vērsts uz demokrātiskāku iekārtu, uz attīstību, uz uzplaukumu. Es ļoti ceru, ka tas viss arī patiešām izdosies. Kādu jūs paredzat šo laiku, tīri iekšpolitiski līdz 19. martam līdz šim pirmstermiņu parlamentu vēlēšanām? Nu, daži gadi pilnīgi noteikti paies, pie kam varbūt kā katalizators vai kā traucēklis tas, kas notiks ar Krieviju, jo šī strateģiskā partnerība ar Krieviju tā vismaz manuprāt noteikti traucē attīstīties, bet tas ir jālēm, tas nav manā kompetencē, tas ir jālēm Kazahstānas varai, kā viņi vēlēsies, kā viņi uz to tālāk skatīsies, jo ir vairākas organizācijas, kurās reģionālās īpaši, kurās ietilpst gan Kazahstāna, gan Krievija, tātad tur visi šie lēmumi būs jāpieņem, un tad jau redzēs. Bet es ceru, ka labāk ātrāk nekā vēlāk viņiem izdosies visu iecerēto izdarīt, ko viņi ir ieplānojuši. Notiek igadējā vēstnieku sanāksme šeit Latvijā, un viens no jautājumiem, kas tiek apspriests, ir ANO drošības padome un Latvijas kandidatūra, lai kļūtu par drošības padomes locekli uz laiku. Vēlēšanas 2025. Gadā, bet lai Latviju ievēlētu, vismaz divas trešdaļas atbalsta ir jāsaņem Kazahstānas un vispār reģionu kā tādu atbalsts. Kāds varētu būt Latvijai? Vai tas varētu būt? Es ceru, tas varētu būt pozitīvs. Atbalstīt Latviju. Jā, jebkura valsts savus lēmumus pieņem atbilstoši tās strateģiskajām interesēm. Un es ceru, ka Kazahstānas interesēs būs atbalstīt Latviju. Jo mēs esam ļoti labi sadarbības partneri un mūsu attiecības ir ļoti labā punktā. Kas ir tās strateģiskās intereses, kas vieno Latviju un Kazahstānu? Kur ir tie punkti, kur mēs esam ļoti cieši? Un kur ir tie punkti, tās nozares, kur varbūt mēs vēl varētu būt ciešāk nekā šobrīd esam? Nu, mums, protams, jāņem vērā ģeogrāfiskais attālums, taču arī ģeogrāfiskais izvietojums. Kazahstānai nav izejas uz jūru un uz pasaules okeāniem. Līdz ar to Latvijas ostas ir ļoti labs partneris sadarbībai, arī Latvijas dzelzceļš. Un tas ir, acīm redzot, tas galvenā interese tāpat tās dažādi reģionālie hubi preču pārvadāšanai, jo Kazahstāna atrodas krustcelēs Centrālā Āzijā. Tā ir līder valsts, caur kuru iet visi ceļi. Kā kādreiz teica, visi ceļi uz Romu, tā caur Kazahstānu iet visi tranzīti ceļi un no tā izvairīties nevar. Savukārt Latvija ir valsts, kurā arī savukārt krustojas daudzi ceļi. Tas ir tas galvenais. Mēģinām attīstīt šobrīd atjaunot aviosakarus. Satiksmes ministrijai jāsaka paldies, kas ir beidzot nozīmējusi transporta atašeju. Mums sagaidīsim pavasarī jaunu. Tā kā ceram uz jaunu turpmāko attiecību.